Labrīt un sveicījuši šajā trešdienas rītā. Turpinām mūsu pārdomas par sakām vārdiem 14. Nodaļu. Šodien lasam no 15. Panta. Vientiesi cits visam, ko padzird. Gudrinieks raugās, kur soli spērt. Gudrais bīstas un vairas ļauna. Muļķis iekaistas un to pārgalvības. Kas ātras dusmās, tas izdara muļķību. Bet izmanīgais to apskausas. Vientiesis iemanto muļķību, bet gudrinieks vainago zināšanu. Ļaunie klanīsies labo priekšā un ļaundari pie taisnā vārtiem. Nabagi ienīst pat viņa tuvākais, bet bagāto mīl daudz. Kas nievā savu tuvāko, tas grēkdaris. Kas žēlo nabagu, tas svētīts. Tie atkal mums ir vairākas lietas, ko pārdomāt. Vientiesi tic visam, ko padzird, gudrinieks raugās, kur solis spērt. Tie tiešām ir tik akurāti vārdi un vārdi, ko mums vajadzētu pārdomāt sevi šīs dienās, kur mums tik daudz informācijas ir pieejams uz internetu, uz Facebook, uz telefonu, visās malās. Tik daudz cilvēku izpauž savas gudrības. Mums jāiemācās atšķirt starp to, kas ir patiesība un nav patiesība. Kas ir gudri vārdi un kas ir tikai muļķības. Un tur mums vienmēr jālūdz, lai Dievs dod mums savu gudrību, lai mēs, protams, pareizi atzītu un pareizi atšķirtu. Tas ir ļoti, ļoti svarīgi. Vientiesi tic visam, ko padzird, gudrinieks raugas, kur solis spērt. Gudrais bīstas un vairas ļauna, muļķis iekaistas un to pārgalvīgs. Te atkal gudrība pārdomā savu ceļu. Kas ātras dusmās, tas izdara muļķību, bet izmanīgais top apskausts. Jāuzmanās, ka mēs neesam ātras dusmās, mums vienmēr vajag pārdomāt, mums vienmēr vajag ievilkt elpu, pirms runājam. Vientieši iemanto muļķību, bet gudrinieks vainago zināšanu. Nabagi ienīst pat viņa tuvākais, bet bagāto mīl daudz. Kas nievā savu tuvāko, tas grēkdars, kas žēlo nabaga, tas svētīts. Dievs svētī mūs, ka mēs žēlojam un palīdzam cilvēkiem, kam ir kāda vajadzība. Mums, kam daudz ir dots, tad mums ir daudz arī, ko citiem dot un ko dalīties. Mācīsimies būt gudri, ne tikai ar savu laiku, gudra savu mantu, gudra visu, ko Dievs mums ir dāvājis. Izlūksimies tagad viņa žēlistību un svētību pār šo jauno dienu. Dargais, mīļais debes Tēvs, paldies par nakts mieru. Paldies par jaunu dienu, ko Tu esi dāvājis. Paldies atkal par šiem gudrības vārdiem, ko Tu mums dodi. Kas māca mūs, kas rāda mums ceļu, kas apgaismo mūsu ceļu. Kas palīdz mums pareizi izšķirties. Kungs, mēs lūdzam no Tevis, dāvā mums gudrību, dāvā mums gudru sirdi. Palīdz mums, lai mēs, protams, atšķirtu savu labo un ļauno, lai mēs zinām, kas ir patiesība, kas nav patiesība. Šīs dienās, kur tik daudz informācija mums nāk virsū par visādām lietām, un tik daudz gudrinieku, tik daudz ekspertu, palīdz mums izsijāt un zināt, kas ir pareizi, kas nav pareizi. Mēs gribam gudri dzīvot, palīdz mums arī būt gudriem ar savu naudu, ar savu mantu, ar tam dāvanam, ko Tu mums esi devis. Kā Mozes lūdza, māca mums mūsu dienas tā skaitīt, ka mēs gudru sirdi dabojam. Tā mēs nu jaunu sevi nododam Tev, Kungs, un izlūdzamies Tavu žēlistību un svētību. Lūdzam, lai Tu ņem mūs šodien pie rokas, lai Tu mūs vadi. Apgaismo mūsu ceļu, savu vārdu. Paldies par visu, ko Tu mums dodi. Aizlūdzam par slimājiem, aizlūdzam par katru, kam ir kāda vajadzība. Uzliet savu roku, mierin, ziedin, stiprin un palīdz. Ir tik daudz bēdu, tik daudz grūtību pasaulē. Kungs, apžēlojies. Aizlūdzam par kādu, kas Tev vēl nepazīst. Lūdzam, lai šī būtu tā diena, ka viņa sirds atver Tev. Aizlūdzu par katru klausītāju, Kungs, lai Tu īpaši svētī šodien. Un tagad uzklaus, ka mēs kopā lūdzam mūsu Tēvs debesīs. Svētīts, lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība. Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien. Piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna.
jo Tev pieder valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Āmen. Tā, mīļa draugi, lai Dieva miers ir jums, lai svētīgi jums šī diena, Dievs ir jums, līdz atkal tiksimies, ceru, ka tas būs atkal rītdien.